Kā tur notiek šīs attiecības? Kā tur grupējās? Pārsvarā nav attiecību īstenībā. Nav? Nu, nav. Attiecības ir vairāk tādām mazām valstīm, bet nelielu valstīm. Tur ir tā, nu, tā valsts par sevi, tā par sevi un pat atlēti. Tas par sevi, tas par sevi. Katrs tādā kā kārbā sagrupējušies. Ļoti, jā. Tiešām, tas ļoti individuāls sporta veids, tā var teikt? Jā, tiešām ļoti. Pat ne tikai, tas, kad, ne tikai tas, kad mēs slēpojam individuāli, bet arī tas, kad arī mēs esam tiešām ļoti tā individuāli katrs par sevi. Bet ballītes taču ir kaut kādas pēc posmē? Mums nav. Nav? Nav, jā. Es ar smērētājiem šogad runājām, un viņi bija... Nu, mums bija tā kā sākumā plānā paredzēts, kad mums būs tā kā vēl pēdējais pasaules kausa posms, kurš notika arī Šveicē. Garais 30 km brauciens, bet mums viņš izpalika, un tad smērētāji teica, ka vienmēr tikai pēc pēdējā posma ir tā, pēc sezonas, kad visi tiešām visi sanākot kopā. Un pabaldējās. Bet tā sezonas laikā pēc kaut kādiem posmiem pasaules kausa, tas nav raksturīgi. Nē, tā. Tas ir ārkārtīgi dīvaini. Bet tu tā kā uzjūti, ka dažreiz vajag tā kā mazliet atslābināties, nu, ka dažreiz vajag ievilkt elpu. Tad tu brauc mājās un brauc mājās un ievilc elpu. Bet tad sanāk tā, ka faktiski iet un pie kāda un draudzēties, nu, tas nav pieņemts tā kā distanču lepošanā. Nē. Tas tad tā... un pat ja tu pie kāda, piemēram, piebrauksi klāt un kaut ko pajautās, pat tas liksies dīvaini. Kur tu te nāci, jā? Nu jā, ja tu neesi ar viņu tā iepriekš kontaktā bijis kaut kādā, tad... Bet tad jau sanāk, tu kā jaunā, jā, kā jaunā zvaigznīt, nu tad viņi tā lūras tev tā no malas, ne? Kas tā? Nē, no kurienes? Nē, viņas sāks skatīties tikai tad, ja tu brauksi tiešām pa nu, top 5, tad viņas jau sāks tevi aizķert. Bet tādi gadījumi, ka tu tur ieskrien 30-niekā, 10-niekā, nu tā var gadīties un to... Tajā brīdī tev īsti tā neviens pat nepamana. Bet pamana tās meitenes, nu, piemēram, Čehija, Austrija, nu tādas, kuras nav pašā virsotnē, bet viņas ir tādas mazākas, un ar tādiem ir pat interesanti arī parunāties. Un... Nu, tur tā draudzība tā kā parādās. Ja, tur parādās, jā, bet nu, arī ļoti skopi. Jā, skopi. Skopi tas tādā izpratnē, ka nu, labāk, nu, lai svešie nav te blakus. Nu jā, apmēram. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit.